Re, viss ēters ir te! Bet rindas pie Polijas robežas Ukrainas pusē kļūst arvien garākas. Cilvēki cerībā paglāpties no kara meklē iespējas nokļūt kaimiņos Polijā. Kādam tur ir draugi vai radi, bet lielai daļai dzīve jāsāk pilnīgi no jauna jaunā vietā. Un par situāciju aizvadītajā naktī Korcovas Krakovieces robežpunktā pastāstīs Ina Strazdiņa. Šis ir viens no Polijas un Ukrainas robežšķērsošanas punktiem. Mēs esam Polijas pusē un Ukrainas pusē. Tuvākā lielā pilsēta ir Ļvova. Un jāteic, ka šeit ierodoties uzreiz bija skaidrs, ka šī nav parasta situācija, jo šeit ir ļoti daudz Polijas smago armijas automašīnu. Un tās ierodās vēl. Mums arī palūdz pabraukt nostāk, lai dotu vietu armijas automašīnu kolonai. Un, protams, ik pa laikam šeit mēs redzam ierodamies jaunas un jaunas automašīnas ar Ukrainas numurzīmēm. Šī plūsma nav ļoti liela, bet tā ir konstanta. Cilvēki ierodas visu laiku. Viņš šeit apstājas malā, jūtams, ka iebraukuši vairāk ir ar ģimenēm, grupās. Un arī, protams, mēs satikām dažus un aprunājāmies par viņu izjūtām un pārdzīvoto šajā ceļā un tālākajām iecerēm. Mūsu pilsētā nebija uzlidojumu, nebija sprādzienu. Mēs ļoti ceram, ka Dievs sargās visus cilvēkus, kas paliek Ukrainā, no visa šī ārprāta un sāpēm. Šobrīd tikai uz Dievu paļaujamies. Mēs dodamies uz Poliju, pēc tam droši vien brauksim uz Kipru pie draugiem, kamēr beigsies uzlidojumi un situācija mūsu valstī kļūs mierīga. Mūsu draugi visi ir Kijevā, zvana un stāsta, kas tur notiek, un tas ir šausmīgi. Mans vīrs visu laiku teica, ka es pārāk ļaujos panikai un ka nekas slikts nenotiks, bet tagad tas ir kļuvis par īstenību un tas ir prātam neaptāram. Bija lielas bailes, lai ģimene palikt kopā un vesela, lai vīru neiesauktu karā. Laikam tas man bija vissvarīgākais. Polijā brauksim pie draugiem, bet ceram, ka ne uz ilgu laiku un drīz varēsim atgriezties. Kā jau minēju, šis ir viens no Ukrainas un Polijas robežšķērsošanas punktiem. Tādu vēl ir daudz, bet to, cik plaša būs šī bēgļu, Ukrainas bēgļu plūsma, šobrīd ir grūti paredzēt. Ir ziņas, ka pie daudziem punktiem jau ir garas rindas, un visticamāk, ka cilvēku skaits tikai augs, kuri vēlas pamest Ukrainu un rast drošību šeit, Polijā.